Atpūtas kompleksā kapteiņu ostas Salacgrīvā augustā rezervāciju un apmeklētāju ziņā jau teju sasniegts pirms pandēmijas līmenis. Viss bija norezervēts un ir saulainas dienas, tad arī, ja kāds kaut ko atsaka kādu rezervāciju, tad nu, parasti līdz vakaram nav problēma, viņi arī notirgota vēlreiz. Lielākā daļa pārvietojās ar kemperiem, automašīnām un velosipēdiem. Dažādos veidos pie mums ir pieradušies šie viesi. Dati par turisma situāciju valstī kopumā liecina, ka augustā turisma itnēs Latvijā apmetās par trešo daļu vairāk viesu nekā pērn šajā laikā. Paskatoties visu gadu kopumā līdz augustam, mēs piedzīvojam 70% vairāk uzņēmām viesu salīdzinot ar 21. Gadu, kas, protams, ir laba ziņa turisma nozarei un atkopšanās jautājumam. Tiesa gan šie rādītāji vēl par 25% atpaliek no ceļotāju skaita, kas pie mums viesojās 2019. Gadā. Latvijas viesnīcu un restorānu asociācijas prezidents Jānis Naglis RTV min vairākus apstākļus, kāpēc tā. Piemēram, Latvijā vēlākā citviet atcēla Covid ierobežojumus, ceļotāju paradumi mainījās Ukrainas kara dēļ, netika atjaunota prāmja satiksme starp Rīgu un Stokholmu, latvieši bija noilgojušies ceļot uz ārvalstīm. Tās turistu kompānijas, kas apkalpoja, teiksim, izbraucošo turismu, tie parādīja ārkārtīgi labus rezultātus. Šajā sezonā biežākie viesi pie mums bija ceļotāji no tuvējām kaimiņu valstīm. Augustā ceļotāju skaits no Lietuvas bija pat divas reizes lielāks nekā pērn, bet no Igaunijas pie mums atbrauca par 70% vairāk ceļotāju. Toties saruka ceļotāju skaits no tālākiem galamērķiem. Tas ir tās kā arī ietekme visticamāk un Vācijas sarkums, un arī, ja mēs 19. Gadā runājam par Spāniju, par Franciju, tad tas ir krietni noslīdējis zemāk. Ja? Tāpat laikā šovasar Latvijā ļoti ievērojami pieauga ceļotāju skaits no Somijas. Nozarei tas ir iegums, jo šie ceļotāji ir ievērojami maksāt spējīgāki. Ja mēs, teiksim, apmēram no turista sagaidām ap 60 eiro dienā, tad Somu turists katrā ziņā tērē šeit krietni vairāk. Un no otras puses viņš arī ir zolīts turists, jā, pēc viņa nepaliek liels nepatikšanas. Nozares mērķis ir nākamgad sasniegt pirms pandēmijas līmeni. Tiesa gan pašlaik savu ietekmi rada energoresursu krīze. Tās dēļ daudzi turismu nozarei strādājošie ziemas sezonā durvis apmeklētājiem slēgs, bet nākamajā sezonā būs spiesti celt cenas. Tāpat laikā viesu nami jau šobrīd saņem rezervācijas kāzām, sporta spēlēm un korporatīvajiem pasākumiem nākamajā vasarā. Laura Jansone, RTV. Mēs esam līdumniekos pašā Krievijas pierobežā, Latvijas austrumos, un esam biedrībā darba un kultūras centrs līdumnieki. Kā jau daudzos attālos pierobežas ciematos, arī līdumniekos vēl pirms gadiem 10 sabiedriskā dzīve nebija visai rosīga. Pamests stāvēja arī bijusī kolhoza kantorēka, taču šobrīd situācija ir mainījusies. Pārmaiņu iniciators savā ziņā ir Igors uzņēmējs un lauksaimnieks. Atziņ, ka viss ir pašrokās, viņš guvis noskatoties Jāņa Streiča filmu Rudolf mantojums. Šeit būtībā bija tā, kad nedaudz ar kultūras dzīvi nedaudz bija tāds pasīkums, panīkums. Arī cilvēki, kas rosās, bija pa mājām vairāk bijuši, bet kaut kā viss nostrādāja uz to, kad pēc vairākiem pasākumiem, bet viens no pirmiem bija arī filmas kopā noskatīšanas Rudolfa mantojums. Un tad jau notika tas, kad mēs šeit esam dibinājuši biedrību, rosamies un pulcējamies. Tas nekas, ka mēs esam kādi 200 tikai pagastiņā, bet visā visumā mēs sanākam 100 pāri uz pasākumiem, esam kopā. Līdumnieki ir Igor dzimtā puse, un lai arī līdz Krievijas robežai, kā roka aizsniegt, viņš par līdumniekiem nesaka nekuriene. Nekādā gadījumā. Šeit esmu dzimis, izaudzis, izglītojies, tā ir. Tā ir tāda pie sirds vieta, pie tuvu. Igors atzīst, ka sākumā nav pat īsti domājis, kāpēc iegādājies bijušo pamesto kolhoza kantorēku, kas tagad renovēta, piesaistot Eiropas Savienības līdzekļus. Tagad te ir gan amatnieku biedrības, gan kultūras nams. Pirms 11 gadiem nodibināta arī biedrība darba un kultūras centras līdumnieki. Mums ir rokdarbnieces, var teikt, es jau saucu viņus par meistarēm, viņas jau kautrējās, bet tas nekas, pamazām jau pierot, arī uz tirdziņiem brauc un arī darbiņus savus demonstrē daudziem. Mums ir audējs,
Tās ir meitenes četras rokdarbnieces, kas un dažādu vecumu, tas ir patīkami, un arī adītājs. Bet pats lielākais lepnums amatnieku biedrības namā tagad ir digitālās stelas, kuras arī gādās ar Eiropas Savienības atbalstu. Mūsu gadījumā ir brīnums, ka viņas ir šeit, ja? Un daudziem vēl joprojām visi izbrīnīt mākam, kad viņas ir šeit pie mums. Jā, un tās ir digitālā stela, Norvēģi ražojama. Bet par to, ka šīs stelas atceļojušas tieši uz līdumniekiem, Igors saka paldies Latgales plānošanas reģiona darbiniekiem. Ja skatās personāla, kas tiešām strādā un darbojās Latgales plānošanas reģionā, nu, tur visu cieņu. Gan sadarbībā, gan zināšanās, gan arī vīzijā, kā iet, ko darīt. Un paldies, ka arī uzklausīja, ka šīs stelas vienīgās Baltijā ir šeit. Programmiņa tā to rakstiņu saliek. Pat gleznas var... Var izaust. Pat gleznu. Cik, nu, mēs jau tikai mācāmies tagadām. Līdz ir jāskatās. Var sekot, kur, cik izaustas tās kārtas, cik ir palicis. Te var paskatīties. Izaustas ir 137. Visā būs 440 nītis. Un vēl jāuž 202 kārtas. Gunta Laurinovič atzīst, ka vēl daudz jāmācās, lai apgūtu šīs stelas savukārt pašu. Aušanas prasmi viņa apgūs jau no bērnības. Patīk ar to nodarboties. Tā kā vecmamma, mamma nodarbojās ar to. Ir patikšana vienkārši. Reizē ar sakopto vidi atjaunotajām ēkām, līdumniekos, kur ir tikai ap 200 iedzīvotāju, rosīgāk kļūs arī sabiedriskā dzīve. Lai parādītu, kas vēl tapis līdumniekos, Igors aicina apskatīt kādu mūžu laiku ēku ezermalā. Ejam kalēdarbiņus parādīšu. Tā riktīgi puišu dzela. Tā ir puišu dzela. Šī ēka savulaik bijusi pilna ar cementu un nācies pacīnīties, lai to iztīrītu. Bet tagad te ir smēdi, kur jaunieši var apgūt kalēja prasmes. Sakopt arī ezera apkārtni, kas katreiz arī bijusi aizaugusi. Ja vieta tiek nekopta, tāpat kā kāda ziedadobe, ja netiek stādīti te ziedi, netiek viņi ravēti, nu tad nebūs nekā. Arī šī vieta arī ir pieskāriena šobrīd, arī kur viņš ir. Līdumniekos paveiktais liecina, ka ne jau cilvēku skaits vai attālums ir noteicošais, lai veidotu pievilcīgu savu dzīves vidi. Iekārto savu mājokli ar mēbeļu veikaliem četras istabas. Plašs sortiments, liela izvēle. Noliktavā vairāk nekā 10 000 mēbeļu. Pērc šodien un saņem jau rīt. Ātra piegāde visā Latvijā. Gaidīsim tevi Valmierā, Limbažos, Cēsīs un internetveikalā četrasistabas.lv.